Ir 12. Oktobris, 2013. Gads, baudam rudeni, lapas, ļoti jauks rudenis. Daži idioti, kuriem likumi nav rakstīti, vienkārši ņem un braukā sūtās ar ūdens moci. Tā, mēs esam gatavi brist ūdeni. Hidra ir viss kārtībā, viss notiekās. Normas sašlikt cep. Ārā kaut kā, cik rāda ārā? Kaut plus 12 ir varbūt tās. Ups! Tas tā, lai būtu siltumā vēl. Ausis, lai nesal. Ausis, lai nesal. Ai! Look at me, I'm baby! Sezona atklāt, nē, noslēguma sezona ir noslēgta ar peldēšanu. Nē, Rūlis ir plokrist. Iedomies. Pizāne. Vinglāns, ne? Rūlis brauc! Skatītājs sajūsmā lauž krēsls! Ātrāk peldi! Tā, normas mums ar kaujas gatavībā ir. Kaujas ir ārā. Ā, tu uz galvu. Kūpaši vidējais pirksts. Tam man gudu rīvējies, jā, tāpat tur jau viss ir. Man ir Aksels. Aksels.